Ja tev pasaka, vai tu gribi uz izlasi, ja es saku, ka kājām aizietu, ja? Un tā arī bija, tiklīdz es zināju, ka man ir opcija spēlēt Ilzēm. Es pat saku, es murgos nevarētu iedomāties, ka es tur kaut ko vēl skēmotu, ja? Bet atkal nākošais ir variants līdz brīdim, ja? Ja mēs redzam, kurā brīdī tu patriotismus baros tavu ģimeni, ja? Un sliktākais piemērs ir Laura pusotru sezonas lielā trauma, ja? It kā patriots, ja? Bet dienas beigās, tā kā viņam ir trauma, neviens neliekās nezinis, ja? Un tad jāsaprot, ir, vai tev tā izlase ir tā, kas tev dod to morālo gandarījumu, vai tev ir tas brīdis, ja, kas tev var traucēt tev normālu dzīvi pēc tam dzīvot. Ja? Un tāpēc tie spēlētāji šobrīd daudz ko apdomā pirms to dara. Ja? Ja tev ir līgums pa 5-6 tūkstošiem un izlasē tu pavad pusotru mēnesi, ja? Un ja tev vēl tur kaut kādas domstarpības ir par kaut kādām apdrošināšanām, vai ja tu neesi ar līgumu, Un tu baidies, zini, es tur sūdīgi nospēlēju. Eģina uz Nāroka nu, savā laikā nekādas apdošanas neprasīja vienkārši. Bet arī viņa bija tie laiki, nu, jā, tūkstoši. Bet 90. Gadu beigās, kā viņi brauc, uz to čempionātu? Nu. Viņi jau brauc gāzt arī. Nu, tur jau lielākā daļa čempionā laikā gāzi vienkārši. Ja? Tu reāli varēji dabūt līgumu. Šobrīd čempionāti, tu jau uz čempionātu brauc visiem ar līgumiem. Nu, tos, lai atrastu čempionātā brīvu spēlētāju, nu, zini, tas nav plus, ja, tas nav vairs plus. Tev uz čempionātu jābrauc, teiksim, izbaudīt. Un ka tev arī kā saka, tas, ko ārsts teica saviem čaļiem kopā, vai ne? Par, par apdrošināšanu jūs kaut ko teicāt. Man tev jautājums un tev laikam. Kad varētu tu Porziņģi redzēt Latvijas izlases sastāvā? Es, man, es, personīgi... es domāju, uz Eiropas čem tas ir pirmais vispār, par ko mēs varētu sākt runāt. Pirmkārt, ir jāizcīna vieta. Nu, vieta nu, tas, es domāju, ka tur vajadzētu to izdarīt, ja, bet 21. Man liekas gads ir Eiropas čems. Ja. 21. Pēc divu gadu. Jūs pieļauj, ka viņš nu, samaksās to apdrošināšanu pats? Es viņu vietā samaksātu. Mēs personīgi Nē, es neredz Adolf, es neredzu jēgu spēlēt viņam izlasē. Nu, pa lielam šobrīd šajā situācijā. Divi gadi? Šitā Jā, sezona bet, nākamā, kāpēc nē? Nu, tur vēl daudz kas var notikt, bet šobrīd, ja man prasa šobrīd, viņš spēlēs, es saku, ka nē. Kur tad tas kāpēc? Patriotis? Jā, nu, kāpēc lai nespēlēt? Tas, pasaka, kāpēc? Viņam pietrūkst. Nu. Kāpēc ar viņu var vismaz, bez Porziņa mēs varam tikt top 8? Tās ir cits tās. Mēs varam svinēt, es, ja, bet ar Porziņu mēs varam dabūt. Es viņa ādā, viņa ādā un nu... Nu jā, bija biedriņi. Kas bija viņa motivācija? Viņš nav anģela, viņš nav anģela. Kas bija biedriņi? Nu? Motivācija spēlēt, ja? Nu kā kopā, arī nu kā, ballīt, mēs, ja? Kā mēs visi taču kopā arī, kā lai saka, nu čomojāmies, nu kā, nu davai spēlēm, aizbraucam uz čempi, nu kaut ko izdaram. Tu savulaik biedriņi arī kaut ko pierunāja, tur es atceros, tur, kas nu, tur bija, kaut kas bija. Tas jau es to izstāstīju, jau tas, neezem tajā pagātnē, jā. bet vispār Anģi nedaudz savādāks ir cilvēks, kā Kristaps. Ja? Kristaps tomēr ir daudz mērtiecīgāks un tāds, ka viņš grib, es domāju, ka viņš ar izlases arī grib kaut ko sasniegt. Tas ir kurš spēlētājs grib. Nē, Adolf, es piekrītu, ka viņš grib sasniegt. To visu var uz to kaut kā, nu... Nu, bet visi spēlē, Novicki, Gazoli, Parkeri, cik tev vēl nosaukt spēlētāji, visi spēlē. Ja viņš jutīs, ka mums ir izlasē, Vot, mums ir vot visi veči, un mēs varam pa kaut ko cīnīties, viņš brauks. Un ar labāko sastāvu var. Bet es domāju, ar viņu mēs varam tik pusfinālā, tas ir toči. Nu, pacīnīties vismaz kaut kādā veidā pa medaļām. Bez viņa es vēlreiz pasaku, es nezinu, kam tur jānokrīt asteroīdiem, jātur uz kaut kādām vairākām valstīm. Tad no, mēs varam varbūt tikt četrinieka. Jā, bet tā astotniekā mēs tiksim, bet ar Porziņu mēs varam cerēt kaut kādu uz medaļām. Jā, bez viņa. Nu, padzīvosim, redzēsim, vai viņš spēlēs nākamajā. Es šobrīd lieku, ka nē. Ja? Jā, ļoti es domāju, tad tu uzskatīsi, ka viņš nav patriots? Nē, es nebūtu neuzskatu. Es uzskatu, ka spēlētājiem spēlēšana izlasē, tas ir tāds, nu, tikai es teicu, papildu bonus. Nu, bet nu, visi superstāri to dara, jā, jā neapšaubām. Un tas ir normāli, un tādā ziņā, kad... Tas, ko Eģis teica par Lauri, jā, nu, viņam ir... Liels līgums, ja viņš tagad ies ir izkais izlasē, ja. Ne, bet tas, kas savienība neatradīs nav, tas ir skaidrs. Tas arī saucās patriots, jā, jā. Ne. Es domāju, ka viņš pats, es nezinu, viņa līgumam nebūs kā 300 tūkstoši apdrošināšana. Nē, nu, tas tik daudz nebūs kaut kur. Nu, tas jau kosmos tur būs. Iedomājies, tas cik tev ir sezonā viņa 3 limaki. Žīgi iedos. Savāksim. Nekā uztaisīsim pavbetā kaut kādu. Akciju. Klāva kungi, par naudu runājot, izlasē ir jāsaņem naudu. Kā bija Adolf tavā laikā? Kaut kāds dienas laikā, naudas maksāja? Nē, īstumā mums nevis skauž bija nedaudz, bet tas, kad mēs, nu ko, mēs jau spēlētājiem runājām, kad citi spēlēja klubos, es ACB spēlēju, kad viņiem maksāja Spānijā. Viņiem maksāja un, protams, ka izlasē nav jāmaksā. Tu brauc spēlēt priekš sevīm, tu pēl naudu klubā. Tur ir vienkārši jābūt labiem apstākļiem. Bet ir patīkami, jā, ka tu aizbrauc uz izlasi, jā, un tev vēl pa to maksā. Mums bija kaut kāds dienas naudas, atceros kaut kādos izbraukumos vēl kaut kur, bet tādiem Spāņiem maksā
maksā, piemēram, neatceros, bija 500 eiro dienā maksāja. Jā, nu, izlases laikā, te rēķini, ja tu esi divus mēnešus, ja te izrēķini, cik tu saņem tajā laikā. Nu, tādā ziņā, ka tev vēl ir papildus vēl motivācija, ja tev kaut ko maksā, ja, tā kā, nu, bet es domāju, Adolf, izlasē zikā, nevajag atrast papildus motivāciju tev arī, spēlēt. Tev tā dienas nauda bija, teiksim, tāda kabats nauda, ja, varbūt, teiksim, tur citam jaunajam es spēlēt izlasē, man tā dienas nauda būtu, varbūt, milza tieši, nauda, ja. Tieši tā, bet arī zin, kas ir baigi svarīgi. Baigi svarīgi, ja tur kaut kur izcīna agrāk, ja mēs nebijām, nu, tāda izlase, ja, kas vienmēr tiks finālos, ja, un tad jau, kad mēs sākām pierināt visu publiku un arī savienību, ja, mēs katru gadu tiekam finālā, un tad jau tās prēmijas vairāk nebija mums. Katru gadu kaut ko nodedzina. Nē, nu kvalifikācijā parasti gājām caur kvalifikāciju. Tad kvalifikācijas bija kaut kāds prēmijas, tiekam finālā, bet tad pēdējos gadus jau tas viss jau aizgāja. Žiga futbolā, aizgāja kā futbolā. Ko tu teici? Man tā bija vienkārši svarīga nauda, kad es sāku. Man bija alga futbola kluba Rīga 250 lati. Tā bija 40, tajā, cik tu teici sāku? Nē, tas pašā sāku. Cik izlasē tev maksā? Izlasē par izsaukumu bija 300 eiro, tas, kā tagad atceros, 210 lati. Tā bija alga. Pa izsaukumu, tā kā ielasmeitas ir pa izsaukumu. Tas ir vēl izdevumi. Vēl viena interesanta lieta futbolā ir... Klau, Žiga. Klubs arī saņem par kādu izlases spēlētāju kādu naudiņu, ja? Šogad saņēma, jo bija oficiāla kvalifikācija. Nākošgad ir... Nāciju līga, Baltijas kaus, draudzības spēles, tad tas nākošais gads. Neko nesaņem klubi, un es tāpēc domāju, ka daži arī atteiksies no izlašniekiem. No jo, nu, kopumā tur sanāk diezgan normāla summa gada beigās, laikam, pa katru spēlē. Tur minūtes, bet vispār 300 eiro pa izsaukumu labs pici dārgie tas. Nu, un prēmijas bija, nu, kad vienkārši... A cik ir prēmijas bija? Tajā laikā bija pa Baltijas kausu saņem 3000 eiro, iedomājies. Pa uzvaru Baltijas kausā? Jā. Gada alga tev, ne? Nu, un cik gada tev bija par iekļūšanu fināla turnīrā? Kurā gadā? Nē, pirmajā mēs pa 8. vietu dabūjām normāli. Es kaut kādu latos dabūju kādu, mēs 3,5 latus kaut kādu štukus. Jā. Tad jau man bija par, tā normāli. Par prēmijām un par naudām arī hokeja izlases kontekstā ir daudz runāts. Katru pavasaru par to runāja joprojām, ievies skaidrību, kā tur ir. Ceturtdaļ fināls manā čempionātā bija 5000 katram. Kurš tas bija čempionāts? 10. 11. Gads, 9. 10. Un tagad arī bija, ka tik tagad, ka tik vietas saglabāšana, sorry, vietas saglabāšana A grupā 5 štukas katram. Cik viņi tagad dabūja, kad viņi tika ceturtdaļ finālā, kad viņi tur bija? Es nedabūju. Ko? Es nedabūju. Nē, nu tu, bet tu nedzirdēji? Nu, zin kā, tur ir spekulācijas, bet es negribu es melot. Ka tur bija, nē, nu tas, ko es dzirdēju, ka tur bija problēmas ar izmaksām. A, tur pat nav izmaksājuši? Vai tur ir izmaksājuši? Es nezinu, es tikai zinu to, ko es saņēmu un par ko. Un mēs saņēmām prēmiju par vietas saglabāšanā grupā, ar ko pietika vienu uzvaru par Norvēģiju. Un es biju ļoti, kā saka, gan priecīgs par naudu, gan priecīgs par to, kad piedalījos kaut kādā vismaz, nu, spēlē. Nozīmīgā brīdī manā es pēdējā spēlē par Čehiju biju sastāvā pret Jagru un man bija sava schēma, kā es varu tikt vārtos, ja, jo mums vajadzēja tikai uzvarēt. Jāsavāk kā uzgādā. Noindēt pamatvārtsarbu. Pamatvārtsarbu bija vajadzīga, un pie Neičus mēs būtu bez vārtsarbu spēlējuši, un ja būtu ielaidījuši uz... Gan jau būtu izskaimojis kaut ko. Gan jau būtu kaut ko. Iziet, pirms nakts iziet ārā un ostaisīt no sāktiem kaut pats stāvku. Kaut kur sakašķēties ar kaut ko. Nē. Tajā laikā man galvenais bija būt tajā apritē, un ticēju pēc tam visam ir... Tu ticēji hokeju, ne? Kādu purgenu viņam ielikt iekšā dzēvienā. Pats aizķis visu spēles pūdes sēžu. Tas jautājums, ko cilvēms uzdeva, vai naudu jāmaksā. Manuprāt, ja ir iespēja, kāpēc ne? Es domāju, ka neviens pie saprāta esošs cilvēks neatteiksies no naudas. Un saka, ka nevajag. Nu, es domāju, ka jāmaksā ir. Un vismaz prēmijām taču jābūt ir pa kaut kādu naudu. Kā, nu, tu var norakstīt uz no sērijas. Nu. Adolf, pagad, nu, lai vismaz kaut kas patīkami. Nu, nevis, nu, tas ir patīkami, jā. Ne jau tu tur brauc pelnīt naudu. Tieši tā es gribēju. Tu brauc, nu, kā, nu, tas ir tā kā viņi parāda, ka tu esi svarīgs viņiem. Nu, arī, jā. 250 lati un tur ir tā nauda. Bet, vecīt, ja tu atbrauc un nospēlē un dabū un traumu, vai tā kā Armands Meningīt un tev pasūta 3 mājas tālāk, vecīt, nu, tad jau sāc domāt, vai tu gribi būt patriots, vai tu gribi spēlēt, vai tu negribi spēlēt. Tā izlasē, saprot, nu, attieksme. Galvenais no viņiem ir pats galvenais.
galvenais ir attieksme. Ja viņi tur visu laiž pašplūsmā un kā ir, tā ir, jā, davai, iedot visam tev, ir robežas. Iedot tev pāris maikas, ja uzvelc tev jāmazgā, katru trešo dienu jāmazgā maika apmēram no sērijas. Ja, tā kā, nu, jābūt ir, jā, izlasēji jābūt ir kvalitātei. Ja, nu, apstākļiem. Apstākļiem, jā. Jā tā kā, nu, tur nevar iedomājas Porziņas atbrauc un tur viņiem kaut kas nav trūks, piemēram, izlasē. Nu. Nav zeķis, jā. Vai arī jāgaida masēties pie fizioterapeita 2 stundas vai 3. Viņš jau savējo atbrauc. Nu, saprot, jā. Nē, nu jā, nu, protams, ka viņš var savējo atbrauc, bet vispār, nu, es kaut ko salīdzinu tādu. Klāt, papirnodzēju, es saprotu, ka mēs nonācām pie kopsaucē, ka tas patriotisms kopumā iet mazumā, vai ne? Tā ir šobrīd, nu, ja mēs vairāk pāriet tādā...